Rīt 24. martā Latvijā tiek atzīmēta un arī citur pasaulē tuberkulozes diena. Tādēļ arī pie mums šajā nedēļā notiek dažādi informatīvi un izglītojuši pasākumi gan pacientiem, gan arī diskusijas un viedokļu apmaiņa nozares profesionāļiem. Cik īsti izplatīta šodien ir šī bīstamā slimība, kā ar to cīnīties un kā sevi no tās pasargāt? To daļu mēs jau jautāsim Austrumu Klīniskās universitātes stacionāra tuberkulozes un plaušu slimību centra galvenajā ārstē Andrei Cīrulē. Labrīt. Labrīt, Cīrulas kundze. Tuberkuloze, es atzīšos tādā nelielā savā naivumā, bet man arī bērnībā daudz lasot grāmatas par vēsturiskiem notikumiem un tā tur tika piesaukta pie karagājieniem vai kuģu ekspedīcijām, tuberkuloze vai tīvis un tamlīdzīgi. Tādēļ man bija tāda domāšana, ka tas ir kaut kas, kas ir palicis vēsturē. Cik saprotams, mūsu saruna nebūtu, ja tas būtu palicis vēsturē. Cik aktuāli tuberkulozes problēma šodien ir Latvijā? Nu jā, tuberkuloze vēsturē nav palikusi un īstenībā šis Covid laiks ļoti apgrūtināja pieeju veselības aprūpei un strauji samazinājās tuberkulozes gadījumu skaits. Bet nu, tā nav tāda laba tendence. Tas nozīmē, ka šie gadījumi netiek atklāti, kad notiek tālāk šī infekcijas transmisija, ir smagāki gadījumi, ielaisti gadījumi un arī, diemžēl, šie pacienti mirst. Un mēs jau redzam iepriekšējā gada datus, ka tuberkulozes gadījumu skaits ir pieaudzis par kādiem 60 gadījumiem salīdzinot. Jā, cik īsti ir tuberkulozes slimnieku Latvijā? Nu, iepriekšējā gada dati ir 317. Bet kā jūs minējāt, visticamāk tie neatbilst patiesībai? Tie vēl tiek arī precizēti, tā jāsaka. Varbūt tie nav galējie dati. Jā, nu, tādam skatītājiem no malas varētu šis... Nu, 300 cilvēki slimi, nu, uz visas Latvijas fonu, tas jau nav tik daudz, mēs esam gandrīz 2 miljoni. Kāpēc mēs tomēr runājam par to, kāpēc tas tomēr ir bīstami un būtiski par to runāt? Nu, salīdzinot ar agrākajiem gadiem, protams, tas skaitlis ir daudz mazāks, kad mums bija gandrīz 2000 gadā saslim, arī tādi laiki ir bijuši. Bet, nu, tomēr tā ir infekcijas slimība un nonākot kontaktā ar šādu cilvēku, kurš ir slims, var arī pārējie inficēties un saslimt. Principā tā ir epidemioloģiski bīstama slimība, kas skar visu sabiedrību. Jā, atsaucoties arī uz Ģirta teikto par romāniem, kur tuberkuloze tiek aprakstīta diezgan poētiski pat dažbrīd par šiem te bālajām sejām un iekritušajām acīm, bet tomēr šo te valgo mirdzumu. Bet, ja mēs runājam nopietni, cik nopietni ir šī slimība, cik smaga tā ir? Tas ir atkarīgs, cik agru vai vēl tas pacients pie mums nonāk. Principā, ko es gribu pateikt un uzsvērt, ka tuberkuloze ir ārstējama infekcijas slimība. Šos pacients var izārstēt. Un ļoti, ļoti svarīgi ir saulaicīgi jūtot kaut kādus simptomus, sūdzības, griezties pie ārsta, lai šī slimība tiktu atklāta. Mums ir zāles, mums ir labi speciālisti, mums viss ir. Mēs varam ārstēt. Nosauciet simptomus un sūdzības, kas tiešām ir tuberkulozes sarkanie karogi, kā saka. Nu, tie biežākie, protams, ir klepus, svarā krišanās, svīšana, nespēks, temperatūra. Nu, tas ir plaušu tuberkuloze, bet, protams, lielākā daļa ir plaušu tuberkuloze, bet atsevišķi gadījumi arī ir ārpus plaušu tuberkulozes. Un tad ir atkarībā, kurš orgāns ir skarts, tādas arī tās sūdzības. Kas ir tie iemesli, kādēļ šī slimība joprojām ir aktuāla, vai tas ir higiēna vai uzturs, un varbūt kāda padoma, kā sevi pasargāt, lai nenonāktu līdz tam? Nu, sevi pasargāt, laikam par sevi jārūpējās. Galvenais, lai būtu laba imunitāte. Un tad arī tas risks inficēties un saslimt būs daudz, daudz mazāks. Un ja ir kādas sūdzības, tad es gribētu aicināt visus tomēr. Neignorēt, bet vērsties pēc palīdzības. Tuberkuloze arī ir viena no tā stigmatizētajām slimībām, ko liela daļa sabiedrības uzskata, nu, tā jau cilvēkiem, kuri absolūti par sevi nerūpējas, kuri vispār nekādus dzīves standārtus pat sev nespēj sarūpēt, un ka nu, tādiem parastiem vidusmēra cilvēkiem tā nedraud. Cik lielā mērā tas atbilst patiesībā vai neatbilst? Nu, tā kā tuberkuloze ir infekcijas slimība, principā viņas var skart ikvienu. Jebkurš var saslimt, gan bagāts, gan nabaks. Bet, nu, ja mēs analizējam tos datus, tad, protams, biežāk slimotās sociāli nelabvēlīgās grupas. Tur ir augstāks šis saslimšanas risks.
Ar kādām problēmām tad šobrīd saskars tuberkulozes ārstēšanas nozare un pacienti? Kas ir tās lietas, varbūt, ko jūs arī runāsiet šajā diskusijā rītdienas? Nu, galvenais mums ir galvenais šo pacientu izārstēt līdz galam, jo tas tuberkulozes ārstēšanas kurss ir diezgan ilgs. Un, protams, ka viņi nepavada visu laiku stacionārā. Un galvenais ir šo pacientu piesaistīt, lai viņš turpina arī ambulatoru un pilnībā pabeidz šo ārstēšanu. Protams, ka Latvijā ir spēkā vēl joprojām tā pati stratēģija, ka pacientiem zāles uz rokas nedod, viņiem viņas ir jāizdzer tiešā medicīnas darbinieku uzraudzībā. Bet, protams, ka tas nav vienkārši veicams visā valstī, jo ne visur ir tuvu šie, nu, šie tuberkulozes kabineti vai ārsti vai medpersonāls, kas to var nodrošināt. Ļoti attīstās šīs video asistētās novērošanas, kad mēs izmantojam tehnoloģijas un pacientam nekur nav jādodās, bet mēs redzam, kā viņš iedzer zāles. Es domāju, tā ir tā problēma arī, uz ko nu, mums vajadzētu koncentrēties un plašāk to attīstīt. Rīgā jau iet labi, bet ir rajoni, kur tas tik veiksmīgi nenotiek. Pacienta līdzestība ir ārkārtīgi būtiski. Jebkuras slimības ārstēšanā, ko jūs redzat savā darbā, cik atbildīgi ir pacienti? Kā kurš ir ļoti atbildīgi pacienti. Un, protams, ir arī tādi, kur mums ir jāmēģina pārliecināt, kad jāpabeidz iesāktais. Nu, ko, sarunas noslēgumā varbūt tad, tādā īsā kopsavilkumā. Ko darīt, kā darīt, lai būtu droši par sevi, maksimāli droši, cik viens varam būt par sevi, saviem bērniem, saviem mīļajiem? Nu, pirmām kārtām jau laikam rūpēties pašam par sevi, par savu veselību un būt atbildīgam arī par sabiedrības un līdzcilvēku veselību. Un tad jau tad mēs šo izaicinājumu pārvarēsim. Paldies. Paldies. Mēs noteikti novēlam auglīgu diskusiju arī. Paldies. Paldies jums. Andra Cirule, tuberkulozes un plaušu slimība centra galvenā ārste no Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas bija šeit pie mums un mēs runājam par būtiskāko tuberkulozes ārstēšanā. Šī nebūtu nav nekāda mītiska slimība, jo projām tepat blakus un gana daudz cilvēku.